Samazinājums mums ir strateģiskajām enerģētiskajām kravām no Krievijas. Tās ir ogles un naftas produkti, kur vienkārši tirgus konjunktūra pasaulē ir tāda, ka cena ir nokritusies un līdz ar to arī apjomi gan Krievijas dzelzceļā, gan mūsu kaimiņu valstīs, gan arī Latvijā ir stipri zemi. Bet es domāju, ka tas īpaši netraucēs Liepājas ostā, jo Liepājas ostā kravas ir tādas labi diversificētas, nav paļaušanās tikai uz viena veida kravām, un to mēs redzam arī pēc decembra un janvāra rādītājiem, ka faktiski krava apjomi ir stabili. Un es tāpēc arī šodien novēlēju, lai šie apjomi tāda arī paliek, lai jaunie pievada ceļi tiešām tiek labi noslogoti un Liepājas osta varētu rādīt labu piemēru lielajām Ventspils un Rīgas ostām.